Kuldīgas svētās Annas baznīcas draudzes mājā liela rosība. Pēc ģenerāla mēģinājuma te sanākuši dziedātāji no Kuldīgas novada koriem un koncerta Ukrainas atbalstam kopā līdz uzvarai, mākslinieciskā vadītāja Anda Grozas vadītā sonora no Rīgas, lai pārģērtos un sagatavotos emocionālajiem pasākumam. Tas ir pacēlums gan pašiem, es domāju, un arī sabiedrībai, kas atnāk šodien uz koncerta spēku, mēs ejam. Īstenībā ir emocionāli ļoti, ļoti smagi. Tas, ka mēs varam dziedāt, tas ir skaisti un brīvā Latvijā dziedāt, tas ir kas īpašs. Koncerta apmeklētājs aicināja atbalstīt Ukrainas karavīrus ar ziedojumu. Es vienmēr skatos, kā viņiem iet, kā viņi cīnās, un es vienmēr esmu ziedojis. Nu, gribētos, lai tā Ukraina uzvar. Es vispār domāju, ka tā arī būs, kad uzvarēs, jo mēs visi taču par viņiem esam, vai ne? Es, kuri grib brīvību un neatkarību. Koncerta programmā izvēlēts gan pagājušo vispārējo latviešu dziesmu svētku repertuārs, kurā katra dziesma ir ar savu vēstījumu un katrai zilbē ir spēks, tā uzsver Andis Groza, gan arī šobrīd enerģētiski svarīgākās ukraiņu dziesmas. Neiztikt arī bez lūkšanas no Lūcijas Garūts un Andreja Eglīša kantātas Dievs tava zeme deg. Tieši šīs baznīcas mācītājam Oskaram Sakārnim 1943. Gada baiso notikumu laikā radās ideja izsludināt konkursu par latviešu lūkšanu Dievam. Mūsu tēvs lūkšana ir viena no tādām visspēcīgākajām latviešu koru dziesmām. Šī diena ir diena, kad mēs varam arī kopā lūkties. Lūkties par to, lai Ukrainā būtu mirs. Baznīcas mācītājs Mārtiņš Burki Burkevits no kara sākuma aptuveni reizi mēnesī dodas uz Ukrainu, lai piegādātu nepieciešamākās lietas karavīriem. Tam tiks izlietot arī šie ziedojumi. Beidzot, cilvēkiem ir jāapzinās, ka mēs vairs nedzīvojam miera apstākļos. Un kā karš Ukrainā ir arī karš šeit. Ukraina ir tā, kur šobrīd ir kā dzīva siena, kas mums aizstāv. Ar klusuma brīdi aicināšu pieminēt karā kritušos. Ieva Benefelda, Lants Peršovits, Skrundas televīzija.